populāri skaidrot, ka Zviedrija esot devalvējusi 90. Gadu sākumā krīzes laikā, kas tai esot palīdzējis vēlāk sekmīgi attīstīt ekonomiku, ka arī Īrija ir devalvējusi vairākas reizes un tieši devalvācijas bijušas par pamatu Īrijas tīģera lēcienam. Taču jāsaka, ja mēs paskatāmies šos piemērus panalizējam tālāk, tad tā pati Zviedrija, viņi devalvēja arī 70. 80. Gados un principā rezultāts bija nekāds vai pavisam īslaicīgs ekonomikas uzplaiksnījums. 90. Gadu devalvācija tāpat laikā noritēja faktiski arī diezgan būtisks struktūrāls reformas. Tas pats budžets tika sakārtots, diezgan būtiski budžeta konsolidācija Zviedrijā tika veiktas daudz stālojošas struktūrālās reformas, kas faktiski tieši šīs reformas ļauj Zviedrijai tālāk attīstīties. Īrijā ir bijušas vairākas devalvācijas 80. Gadu laikā un arī 90. Gadu sākumā. Faktiski Īrija starplaikā un pēc pēdējām devalvācijām patiesi ir sākusi strauji attīstīties. Ja mēs palasam kaut vai pētījums, es domāju, ka drīz ar kurā pētījumā par Īriju jūs izlasiet daudzas lietas, kas ļauj šī attīstīt. Tā ir apzināta, mērķtiecīga struktūra fonda izmantošana, koncentrēšana sektoros, kas spēj nodrošināt ekonomikas izaugsmu ilgtermiņā, tāpat izglītība, kardināli fundamentāli, teiksim, profesionālās koledžu tipu izglītības reforma. Latvija, tāpat kā Igaunija un Lietuva, ir izvēlējusies nedevalvēt. Un arī šādi piemēri ārvalstīs novēroti, kad labus rezultātus nodrošina stingra valūtas kursa saglabāšana. Turklāt arī Latvijā jau novērojami vairāki atkopšanās vēstneši, kas apliecina, ka izvēlēts pareizais ceļš. Bāžas par ekonomisku attīstību nenoteiktību ir būtiski mazinājusies, kas faktiski uzreiz jau atspoguļojas procentu likmēs. Naudas tirgus procentu likmes ir nokritušās no tū 30% pagājušajā gadu vidū un 10-15% vēl oktobrī, novembrī līdz faktiski zem 5% šobrīd pamazām šīs pozitīvās norises notiek. Protams, uzreiz visi iedzīvotāji to neizjutīs uzreiz šobrīd, bet pēc kāda laika tam faktiski turpinoties šī attīstība, un kad arī, teiksim, kad tas jau sāks, tagad pamazām veicināt ar iekšzemes pieprasījumu, tad es domāju, to katrs personīgi arī izjūt.